2017. gada nogalē kampaņa sociālajos tīklos uzsākusi biedrība GB. Minimālā alga Latvijā 1000 eiro. Piemēram, biedrības veidotajā grupā sociālajā tīklā Facebook biedru skaits sasniedz 7000. Iniciatīvas mērķis ir ierosināt likumprojektu, kas 2 gadu laikā strauji paaugstinātu minimālo algu līdz 1000 eiro mēnesī, kā arī neapliekamo minimumu līdz 820 eiro mēnesī. Vai tas ir iespējams? Es domāju, ka nav. Un kāpēc? Nu, ja mēs tīri izrisinām to mērogu, cik deputāti saņem kopumā, un cik kopumā, teiksim, nu, kāda ir tā naudas summa no minimālas algas līdz 1000 eiro, mēs varam apmēram, nu, tad tas būs nesalīdzināmas vērtības. Tas, nu, produktivitāte jākapina, pirmkārt. Es ticu, ka ir iespējams to realizēt maksimāli pieņemamā visiem veidā, nevienam neko neatņemot, bet optimizējot procesus. Manuprāt, tas ir ļoti labi, bet tas nav reāli. Un kāpēc? Nu, tāpēc, ka tik daudz naudas nav valstī, man liekas. Iniciatīvas autors Kaspars Savickis ideju pamato ar esošo situāciju sabiedrībā. Tā lietas būtībā sociālās kampaņas pamatdoma ir minimāla alga 1000 eiro mēnesī Latvijā un neapliekamais minimums 820 eiro mēnesī. Kā mēs līdz tam nonācam? Mēs strādājam arī ar problemātiskiem cilvēkiem, mēs redzam viņu problēmas ikdienā. Un lielākā daļa cilvēku dzīvo no algas līdz algai, viņiem pietiek tikai pašām minimālākajām lietām, viņi nespēja atļauties neko vairāk. Iniciatīvas iespējas realizēties esot nelielas. Eksperti skaidro, ka lielāka uzmanība jāpievērš neapliekamajam minimumam, kas Latvijā ir ļoti zems. Tīri teorētiski tas ir iespējams līdz 20. Gadam, bet ja mēs paskatāmies tīri praksē, tad ir tikai ļoti nedaudz Eiropas valstis, kur šobrīd šī minimālā alga ir virs 1000 eiro, un tās ir tādas valstis kā Lielbritānija, Francija, tātad Vācija. Kā problēma tiek izcelt arī potenciāli darbspēka ievešana no ārzemēm, ko biedrība neatbalsta. Tagad ir divas iespējas, kur mums iet tālāk. Vai mums celt savu iedzīvotāju līmeni, vai arī ievest šeit nonstrādniekus. Un mēs esam pret to. Mēs esam par to, lai celtu mūsu cilvēku līmeni. Kampaņas popularizēšanā aktīvi iesaistās Saeimas deputāts Valdis Kalnozols, Kaspars Savickis stāsta, ka tika vēroti potenciālie sadarbības partneri un Kalnozola iepriekš izstrādātās idejas ir ļoti labs papildinājums. Tā ideja pa minimālu algu jau ir kaut kādi 2 vai 3 gadu veci, ja jūs paskatītos manu šo pamanīmu un pa minimālu algu, tad es jau, kad 2,5 gadu atpakaļ, kad beidzās Saeimas vēlēšana, teica, ka viņi vajag palai pacelt līdz cilvēku cienīgai jau tanī laikā. Uz doto brīdi es esmu priecīgs, kad ir cilvēki, kas ir sajutuši un sapratuši, ka tā ir laba ideja un tas ir vajadzīgs visai Latvijai, jo faktiski, ja mēs ceļam pirkts pie iedzīvotājiem, mēs atbalstam uzņēmējus. Iniciatīva radītu dažādus efektus. Eksperti uzsver, ka tas ietekmēs ne tikai darbspējīgos iedzīvotājus, bet arī pensionārus, jo strauju nepalielinot arī pensijas, rastos liela plaisa šo grupu vidū. To izjustu budžets, kā es teicu, Latvijā ir liels valsts sektorā nodarbināto īpatsvars un budžetā palielinātos nodokļu ieņēmumu. Daudz uzņēmēji būtu spiesti vai nu meklēt kaut kādas iespējas, nu tātad ceļus, kā optimizēt savus izdevumus. Viņi pārnes to uz cenām, uz preču pakalpojumu cenām. Jā. Tātad tas atspoguļotos momentā cenu līmeņa pieaugumā. Iniciatīva ir plānots īstenot ar sabiedrības palīdzību. Pašlaik esam jau iesnieguši iniciatīvu Mana balss par izmaiņām likumā. Lūk, tad, kad viņi apstiprinās, tad mēs sāksim parakstu vākšanu. Pēc tam mēs šo ideju iesniegsim jau tālāk valdību apstiprināšanai. Pēdējā informācija vēsta, ka portāls Mana balss iniciatīvu noraidīs. Viena no tām teicieniem bija, ka to sagatavo iesniegu mana sieva juridiski, un tad tika pārmests, ka mana sieva it kā saistīts ar mani. Bet es tā īsti arī nesapratu to viņu pārmetumus. Nu, un kad politiķis mēģina tautai gūt atbalstu kādam likumprojektam, es nesapratu tās manas balss nostāju. Nu, tad mēs uz doto brīdi esam, tad domājam, kā rīkoties tālāk.